baltai gaļai šīs ir konkrēti vistai. Čau, mani mīļie, un esiet sveicināti video, kur es dalīšos ar savām idejām vakariņu laikam. Es ceru, ka jūs, skatoties šo video, iegūsiet papildus iedvesmu arī sev. Vienīgais, ko es gribu piebilst, pirms mēs sākam, ne, patiesībā ir divas lietas. Pirmā lieta ir tā, ka es šo video tomēr dalīšu divās daļās, jo lai gan man sanāca nofilmēt visus septiņus ēdienus, tas gan bija divu nedēļu laikā, bet tas, lai paliek manā un tavā noslēpumā, es visus vakarus likšu vienā video, šis video sanāks ļoti, ļoti, ļoti garš, jo es visu rādu diezgan detalizēti, lai tev skatoties šo video būtu vieglāk orientēties un sekot līdzi. Es izdomāju, ka es šo video sadalīšu divās daļās. Pirmā daļa šodien, otrā daļa rīt. Un jūs tāpat neuztaisīsiet visas septiņas receptes vienā vakarā. Tā kā es domāju, ka jūs man piedosiet. Un otrā lieta, ko es gribu pateikt, pirms mēs sākam šo video, ka es būtu super pateicīga, ja tu abonētu manu kanālu un ieliktu like manam šim un visiem pārējiem ļoti daudzajiem video laikus. Tā kā jā, man laikam vairs nav jums ko teikt. Sākam ar pirmdienu ar ļoti, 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 ļoti gardu vistas zupu.
Labvakar, mani mīļie, un esiet sveicināti otrdienas vakariņu laikā. Pašlaik ir bez 27 vakarā. Es tikko, burtiski 10 minūtes atpakaļ atbraucu mājās, ķeros klāt vakariņām, un es domāju, ka šodienas vakariņas jūs vispār nepārsteigs. Es taisīšu tako, ja jūs man sekojat jau labu laiku. Jūs zināt, ka tako ir tas ēdiens, ko mēs taisam vismaz reizi nedēļā. Un lai gan es esmu vairāk kārt dalījusies savā YouTube kanālā ar to, kā mēs taisam tako, es zinu, ka man ir daudz jaunpienācēju manā kanālā. Un es domāju, ka jebkuram, kurš gatavo ēst, nekad nenāks par sliktu jaunu recepti. Tāpēc jābūtu arī muļķīgi, ja es nedalītos ar šodienas vakariņām. Jo nu tako tā ir mūsu dzīves sastāvdaļa. Mēs taisam tako vismaz reizi nedēļā, nu, vienu maksimums divas, un ir divas variācijas. Kā mēs taisam tako mūsu mājās, tako īstenībā ir ļoti daudz variāciju. Var taisīt ar gaļu, ar zīvi, ar garnelēm, veģetāros, viss kaut kādus, bet mums populārākā opcija mājās ir vainu ar vistu, vainu ar malto gaļu. Receptes nedaudz atšķirās, bet tā kā pēc termiņiem skatoties, šodien mums ir jāaizlieto maltā gaļa, tad šodien būs tako ar malto gaļu. Un jā, pamatprincips ir ļoti vienkāršs. Sastāvdaļas, kuras vajag, ir mazās, mīkstās tortillas. Es esmu pārgājusi šajā brīdī uz Santa Maria mazajām tortillām, bet ir vēl viena variācija. Es atvainojos Markus fonā bet ir vēl viena variācija. Ir Rimi mazās tortillas, tās arī ir ļoti labas, bet jā, mūsu galvenais pamatprincips ir izmantot mīkstās tortillas no Santa Maria garšvielas. Arī šīm garšvielām ir daudz un dažādas opcijas. Šīs ir konkrēti maltai gaļai, šīs ir konkrēti vistai. Tad ir vēl šādas opcija, ja jūs neēdat gaļu. Santa Maria ir ļoti labas tako garšvielas. Un pildījumam tako, aizmirsu par sieru, un pildījumam vajadzēs krējumu, vajadzēs malto gaļu apceptu ar sīpolu un ķīploku, vajadzēs tomātus, papriku saldo, kukurūzu konservēto un pupiņas. Un es parasti daru tā, ka es vienmēr cepju visu paciņu uzreiz, jo ja man paliek pāri sastāvdaļas, es viņus varu apēst nākamajā dienā. Starp citu, vakardienas vistas zupu, ko es uzvārīju, bija fantastiski garšīga, vai ne? Izcila. Un es vienīgā kļūda, ko es pieļāvu, es pievetu klāt makaronus, un tas bija ļoti garšīgi, bet šie te makaroni tā uzsūca visu šķidrumu, ka beigās šī putra palika, ka beigās šī zupa nedaudz sāka atgādināt putru, bet es šodien paņēmu līdzi uz darbu, uzsildīju mikronē un bija ļoti, ļoti garšīgi. Tā kā noteikti es atstāšu recepti video aprakstā, noteikti iesaku pamēģināt, bet mēs ķeramies klāt tako gatavošanai. Es šo procesu, es neko neteikšu, es vienkārši filmēšu, princips ir ļoti vienkāršs, un atgriezīšos pie jums tad, kad likšu tako cepšu krāsnī. Thank you.
Tur ir kontents līdz 4 vai no 4 līdz 6. Ar šo mēs finalizēsim pirmo daļu. Es domāju, ka pirmās trīs dienas ir pat ļoti labi. Es tiešām iesaku no visas sirds pamēģināt šīs trīs receptes. Tā vistas zupa, viņa sanāk fenomenāli garšīga. Un ja sākumā es pievienoju, kad es filmēju, kad es viņai pievienošu arī kausēto sieru, jo oriģināli receptē bija kausētais siers. Tas kausētais siers pat nav nepieciešams. Tie vistas šķiņķīši izvārīti divos buljona kubiciņos ir vienkārši fenomenāla garša. Man pat pilnīgi siekala saskrēja. Es gribēju teikt, siekals saskrēja acīs, siekals saskrēja mutē. Tako ir tako, jūs zināt, tako ir, man liekas, ja kādam būtu jāapraksta mūsu ģimene ēdiena formā, es domāju, ka daudzi mūs nosaukt par tako. Un jā, un arī voks. Viegli, ātri un garšīgi. Arī ļoti laba opcija. Tā kā paldies, ka bijāt ar mani, paldies, ka skatījāties šo video un tiekamies rīt jau video otrā daļā. Atā!